Sí, este. No escape, no. Izdivs, Erik, vai ovoj? Pa pirma. Tev rezervē kurupcīri, vai? Ejā, hejšā. Hejšā. Dobrý, vidu ga nesmiešu. Renāt, bija tas jūtas. Bet čo ir koks zītenī? Dubļoterapija! Ups. Ai! Viņš jau brauc, jo. Aiziet, palaid vaļā. Ai, es nepagūtu pasmaidīt, jo. Nu, johai, ne, jāpakaļ. Oi.
jūriņš. Ar, kas šitas ir? Kur? Veids būs upī. Tiek tu līdz vēl savu smilts sākā, tas nebūs interesants. Nē. Viss prieks būs aizsties. Nē, un tev gan veicās, Jokaiņi. Atrast mobilo dubļos. Operatīva darbība. Tagad prieš foto. Atkārto. Vai tīrē vajag mēs novārtīgi vienmēr? Heļa ir grūstoši. Nu, tad bija arī smūt. Tā kaina viekšā nevar noturēties.
Mēs tā kā iekšanā aiziet, tagad ir vālēt. Pakreisam maliņu aiziet, drusti, un otra kā aiziet iekšā un aiziet. Un nebrauc tur augšā, brauc pakreisā pusi. Vilmā, parādi kā jābrauc. Šitas jau vēl strūdz, bet tas tiek vajadzīt. Pakreisā pusī tam nelien virsū labajā, pakreisā tu pat turpin, kas varbinājā. Mēs te šodien jau vienreiz nebija. Nē, tas bija pagājušajā dienreiz. No, kas neizīgs bija. Tas bija bišķi labāks, kas bija. Tagad tik kā virs un aiziet brendi. Jūs švaka dag. Jā, es tā arī darīšu. Un pat aizripot. Ja neslīd, es tad jau aizripot. Nē, tu tieši tā, ja ātrāk ripo, ja mazāk līd. Nebrenzē, viss tā neģies. Dīdzi! Jā! Visa trasa kā trasa, bet divi šitādi zamkas ir jāuztais. Pieķi laukā, ir atslīdē. Jā, pieķi laukā. Lējā čekniņčka. Nu jau vairs no tā. Tā vidē, tā pat jāzirpināt. Ko ten? Bez brendē, cik jāiem. Ir jāiem. Nevajag brendē. Gar kreisā maliņa, gar kreisā, pat gar zāli paši, bet kreisā. Pa labo tur ir nav fana. Jā, kā virsā, lai tā eksperimentojās aizmugurē. Jā, viņš tumslējās. Nu kā iet? Nu kā redzi? Kājām? Žēl, ka nenorāt. Vajadzēja mēģināt. Nemaz neredz mēģināt.
Okay. Okay. Ne zabran za lele ritmo, ajde. Pokreši samo, turke. Pokreši samo, ne da za lobo list, da što. Na ofer neka. Kriš. Kriš, da. Ne, gruma se. Sude me piš ja do virtu, znači je cala kapta, ja sam Do virzo gunit. Yes, to the chur. Malo. Te usanak. Brauc, ko te jūs skrīja? Vēl kaneli. Viņš krīt, bļāpēc mējā mierīgu nocirta.